Re! Viss ēters ir te! Krievijas iebrukums Ukrainā uzjundīs sāpīgas atmiņas tiem cilvēkiem, kuri piedzīvojuši otrā pasaules kara šausmas. Tolaik viņi bija bērni, taču bumbu sprādzieni, došanās bēgļu gaitās un tuvu cilvēku nāvi no agresora mestas bumbas atmiņā palikusi līdz pat šai dienai. Pēdniece Māra Horna dzimusi pirmskar Rīgā. Ilgus gadus bijusi skolotāja, bet tagad pēc seno bērnes vēsturi, kas apaudzēta ar atmiņu stāstiem un leģendām, pārtop literāros darbos. Skolotāja Horna gan nekad nesot varējusi iedomāties, ka mūža nogalē atkal būs jādomā un jāatceras par kara šausmām, ko pati piedzīvojas bērnībā. Astoņgadīgā bērna acīm visspilgtāk atmiņā palikuši uzlidojumi. Un dzīvojām tādā rajonā Šampēterī, kur bija tikai mājiņas un dārziņa, tur nekā cita nebija, bet brauca pāri krievu lidmašīnas un meta bumbas, un tā viena nakts bija tik briesmīga, ka man tagad, vēl tagad es viņu atceros, man tagad ausīs skan tie drausmīgie kaucieni, tāds briesmīgs kauciens un tad liels blīkšķis. Krievijas iebrukums Ukrainā nepiedodam šķiet visiem, bet pirmskara paaudzēja briesmīgās atmiņas, kas gadu gaitā cieši satinušās vienā kamolā, tagad atkal izsprukušas brīvībā. Jelgavniece Baiba, kura sākoties otrajam pasaules karam bija vēl gandrīz zīdainīts, RTV teica, ka lielākoties atceroties tikai skaņas, bet runāt par tām bez emocijām nespēja vēl šodien. Mēs dzīvojam pirms Rīgā, Āgenes kalnā, un kas man palicis? Mana atmiņa ir dzirdes atmiņa, sirēnas. Tā drausmīgā zemā skaņa, kas nāk, un tad pārvieš tā kaut kādā mežonīgā. Baibas kundze stāsta, ka piedzīvojas arī došanos bēgļu gaitās. Tas gan bijis tikai pārsimts kilometrus garš ceļš līdz Kurzemē, tomēr atmiņās palicis kā ļoti grūts un pavisam viegli esot iedomāties, kas jāpiedzīvo Ukrainas bērniem. Šausmīgs. Ir kā šausmīgs. Jelgavniece Dzidra Sproģi otrā pasaules kara laikā bijusi septiņgadīga meitene, kura piedzīvojas uzlidojumus, bēgšanu ārpus pilsētas, savām acīm redzējusi, kā liesmo Jelgava un sajutusi vēja atpūstos pelnus, bet visspēcīgāk atmiņā palicis kāds uzlidojums kara beigās. Tad mēs mukām uz pagrabu. Mēs mukām uz pagrabu, tas var būt no 10 metri vai ne no mājas. Un tā es vairāk neatceros. Es tik atšupājos, ka es biju slimnīcā. Nomesta bija bumba, divas bumbas tur, un tur taču cilvēku nav nekā. Vai nu vienkārši tāpatām vai ko. Mana grausīte uz vietas bija beigt, bija tam unklītim kāja norāvi. A man bija kājā, pirkšta no šķembā tā. Kara laika bērniem, kas nu jau ir kundzes cienījamā vecumā, visvairāk bail, ka šādus šausmu brīžus varētu nākties piedzīvot arī viņu mazbērniem un mazmazbērniem. Tāpēc 21. Gadsimta Krievijas cars esot jāaptur jebkuriem līdzekļiem. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.